Re, viss ēters ir te! Daudz dažādas tradīcijas ir, protams, arī 18. novembrī. Viena no tām ir militārā parāde, ko šodien varēs vērot pusdivos dienā, 11. novembra Krastmalā. Bet vēl viena skaista tradīcija ir arī studentu korporācija gājiens. Jā, un studenti un students dodas no Latvijas universitātes līdz brāļu kāpiem Rīgā. Un mūsu kolēģi Ilze ir gatava stāstīt plašāk. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, šobrīd atrodos pie Latvijas universitātes Rīgā, kur te jau pulcējas studenti un students, lai dotos piemiņas gājienā, kā jūs jau varat vērot. Bet uz sarunu man uz īsu brīdi ir pievienojušies. Kristers Grauze, studentu korporācijas Celonī pārstāvis un Līga Keiša, studenšu korporācijas Daugavieta pārstāve. Labrīt jums šajā svētku rītā un vispirms jau pirmais jautājums. Kāds noskaņojums un kādas sajūtas? Liels noskaņojums ir vislielākais prieks pēc 3 gadu pārtraukuma. Pilnā apmērā atgriezties šī gājienā. Jūs varat redzēt, ka būs tas lielais solītais 1000 cilvēku vairāk skaits. Visi ir patriotiskā pacelētā noskaņojumā. Un patiešām tas lielākais prieks jau ir, kad mēs korporāciju saimē, akadēmisko mūžu organizāciju saimē, mēs varam satikt viens otru un redzēties šajos svētkos. Kur meklējam šī gājiena pirmsākumu? Gājiena pirmsākumu patiesībā ļoti seni, gandrīz 100 gadu seni. 1924. Gadā pirmo reizi no Latvijas universitātes gājām, kas ir zīmīgi maršruts, starta punkts, beiga punkts nav mainījušies. Sākām no LU un beidzam brāļu kapos. Galvenais mērķis ir pieminēt mūsu brīvības cīņās varoņus. Tā skaitā arī vairākus varoņus, kas bija mūsu studentu korporācijās. Līga, kādas ir jūsu sajūtas svētku rītā? Ārkārtīgi svinīgs un pacelājošs, kur nu vēl labāk svinēt Latvijas dzimšanas dienu, kā dototies uz brāļu kapiem, pieminot šos kritušos, noliekot ziedus. Tieši viņiem pateicoties, mēs šodien varam stāvēt uz neatkarīgas Latvijas zemes. Un par pašu gājienu vai gājienu laikā ir dzirdamas kādas dziesmas vai kāds ir šis te process vai procedūra? Nē, dziesmas nav dzirdamas, lai nodrošinātu to, ka tas būtu svinīgs pasākums, tad mēs tomēr cenšamies ieturēt pēc iespējas lielāku klusumu. Jā, un Kristari, jautāšu jums vēl, vai studenti gadu no gada vai no paudzēm kaut kādā veidā atšķirās? Es teikšu, ka ir zināmas atšķirības. Mūsdienās jauno studentus, kurus mēs uzņemam, viņi ir tādi lielāki pasaules ceļotāji. Bet nu, kas pats būtiskākais, vismaz mums korporāciju vidē, nu, viņi lielākoties atgriež pie mums atpakaļ. Kā tas jau ir svarīgākais? Un kāds būtu jūsu novēlējums Latvijai dzimšanas dienā? Es ceru, ka tās sajūtas, ar kurām mēs šodien dosimies šajā gājienā, šī pacilvētība, šīs milzīgais lepnums par savu valsti, lai tas pavada mūsu katru dienu. Un jums, Krister? Lepojamies ar to, ka esam latvieši, lepojamies, ka esam Latvijā, brīvā zemē, lepojamies par mūsu senčiem un lepojamies par visiem cilvēkiem, kas mums visapkārt ikdienā.